Nu, ko, es ieliku visu iekšā divus lūperīšus. Man meita atdeva savu. Ko tu tur man atdeva kaut ko? Vistas. Ha? Vistas garais kaut kāds, jā. Tie, kas ir burgerkungos provējuši, jā. Pēc tam parasto cheeseburgeru es paprovēju, bet es nezinu. Sieviņš paņēma paprovēt dānešu, jā. Burger, tas ir foršāks īstenībā, garšs vairāk. Tā tas tāds, nu, parasts, jā. Bet no ūperīša marinētiem sīpuļiņiem, tomātiņiem, vienkārši. No skatāmies laukusē, atstarpcīt. Aliņš pabeidzās, kartupelīši, vienkārši, bet vēs vienīgi. Jā, tā kā, ko es varu pateikt vienīgi par šitiem te stulbiem salmiņiem un ekonomiskām glāzēm, kas ir palikušas plānākas, jā. Zieties, viņas uz šitādas paliek, viņas ilgā kola pastāv. Jā, pirmkārt, negaršo pēc kolas caur salmiņu. Jā, viņš garšo... Matemātikas klāde garšo. Kā tu zini, ka matemātikas klāde... Tu nezinies, ka neko šeit matemātikas klāde. Nē, matemātika... Latviešu valodas klāde savādā garšo. Nē, es spļaudījies. Bet neatceros uz visiem. Nu, vat šitā kola vēl ir kaut cik pat dzeram. Bet šitas te papīra salmiņš taču pēc kaut kādas kladas iekēdī. Nu, moments, es saprotu ekoloģiju, bet nu čau, nu. Tos nocirtīsim 10 reizes vairāk kokus, lai uztaisītu salmiņu. Blin, zaļā domāšana. Jā, tā kā visiem priekā paldies. Esi pieēdies. Es nevis pieēdies, bet es esmu pārēdies. Tagad nedēļa nedrīkst es ēst.